Svētā gara vārdā. Amen. Šodien pieminot Latvijas brīvības cīņā kritušos Latvijas karavīrus, kopīgi lūgsim Dievu un ieklausīsimies īsā svēto rakstu lasījumā. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija uzrakstīs svētais Matejs. Tāpēc ik viens, kas šos manus vārdus dzird un dara, pielīdzināms gudram vīram, kas savu namu cēlis uz klints. Kāds stiprs lietus lielas traumas nāca, un vēja pūta un gāzās šim namam virsū, nams tomēr nesabruka, jo tas bija celts uz klints. Un ik viens, kas šos manus vārdus dzird un nedara, pielīdzināms muļķim, kas savu namu cēlis uz smiltīm. Kāds stiprs lietus lielas traumas nāca, un vēja pūta un gāzās nam virsū, tad tas sabruka, un posts bija liels. Un notika, kad Jēzus šos vārdus bija beidzis runāt, ļaudis izbrīnījās par viņu mācību, jo viņš tos mācīja kā tāds, kam vara, un nekā viņu rakstuzinātāji. Tie saturakstu vārdu pateicību Dievam. Patiešām stiprs un nesalaužams vienmēr ir bijis latviešu karavīrs, kā klints. Vispilgtāk savu varonību viņi ir apliecinājuši tieši brīvības cīņās, cīņā ar ieročiem pret bijušo impēriju piekritējiem un sarkano okupantu ordā. Tieši tad viņi apliecināja savu pašaizliedzību, drosmi, mīlestību, cieņu un uzticamību. Mēs zinām no vēstures, ka 1919. Gada oktobrī Latvijas armija veica uzbrukumu, pārceļot desantu uz Baudarāju Daugavgrības cietoksni ar sabiedroto karakuģu artilērijas atbalstu, attiecīgi atbrīvojot kreiso Daugavas krastu un Rīgu. Un jau decembrī no Latvijas teritorijas bija izzīts Bermonta karaspēks un attiecīgi varēja pārņemt iniciatīvu un koncentrēties uz cīņām austrumu frontē pret bolševikiem. Tādā veidā atbrīvojot Latviju no okupantu karaspēka un ieliekot jaudīgu, spēcīgu pamatu jaunai, brīvai un neatkarīgai Latvijai. Latviešu karavīru drosme, upurgatavība un pašaizliedzība ir tā klints, uz kuras ir celta Latvija. Un kamēr latviešu karavīrs saglabās šīs vērtības, tikmēr vienmēr arī Latvija būs brīva. Un mēs šodien arī lūdzam Dievu gan par mūžībā aizgājušiem kritušajiem brīvības cīņu dalībniekiem, tādā veidā izrādot cieņu, atceroties, godinot un arī paši lūdzot no Dieva stiprinājumu, spēku, izturību, vienmēr nest Latvijas karogu un attiecīgi arī aizstāvēt Latviju gan darbiem, gan vārdiem. Tagad kopīgi dziedāsim Latvijas himnu Dievs svētī Latviju. Valsts himna, godam, sveik! Thank you.
tagad kopīgi arī lūgsim Dievu, kā kungs Jēzus Kristus mūs ir mācījis lūdzoties tēvreiz. Mūsu Tēvs, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Bet tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen. Mūžīgo miežot kritušiem karavīriem, kungs, mūžīgā gaisma atspīd viņiem. Mūžīgo miežot kritušiem karavīriem, kungs, mūžīgā gaisma ālai atspīd viņiem. Mūžīgo miežot kritušiem karavīriem, kungs, mūžīgā gaisma, lai atspīd viņiem. Lai tas mierā. Amen. Cienījumie klātsošie, lūdzu jūs ar klusuma brīdi godināt Latvijas karavīrus, kuri ir atdevuši savas dzīvības par Latvijas brīvību un neatkarību. Lai sāk te, līdzinātie, mierā, uz vidu godā, sveik! Paldies par to, ka godinām pret šos karavīrus. Arī vienmēr atcerēsimies turpināt gan lūgties par viņu veselēm, gan arī paši ar savu dzīvi apliecināt tās vērtības, par kuriem, par kurām viņi bija iestājušies. Džiaugiamės, kad šiandien esame čia Rygoje, esame pas jūs
ir mes jums dovanojame šį koncertą. Šalia manęs yra labai žavidama lietuvaitė iš Vilniaus gyvenanti Rygoje. Tai yra ponia Irina Kunenova. Tai yra lietuvių profesionalų klubo Rygoje valdybos narė. Paplokime labai labai nuoširdžiai. Thank you.
kad mes daina vyrai užtraukime linksmą dainą. Žinoma, su daina ir žygiuoti su manimi, ir gyventi lengviau, ir dirbti ne taip sunku. Nakama dziesma, vyrai, uždėdansim prašau dziesmę. Ar dziesmų ir bėgo, gan strada, gan dzyvo, gan suoliutus priepų. Thank you.
labai. Ačiū labai. Na, jums taip mėla koncertuoti, taip mėla dainuoti, kad atrodo, galėtume dainuoti. Vėls jums paldies, mums vėls prieks, kėdami tašalę koncertą. O dabar dalinkime galvą su Ukrainai kovojančiai už savo laisvę, už mūsų laisvę, už Europos laisvę. Taras Ševčenko ir Ravenas Stopnė ir Šironė. Duosim galvą sparnus pareiro un parkai, kur atsimės per savo balsą. Taras Ševčenko, Ravenas Stopnė ir Šironė. Siltai atsino visus pėdsintis. Thank you.
Дякую. Ачу. Молодець. Дякую. А тепер ще підзвітати Юсу, апі Русу, апі Пальті Юсу. Скажи знака Мадзіс, пар Юсу, пар Мусу, пар Балтису. Ярослава Стеханович, Ярослава Стеханович, Андаля Черсекси, Юрій. Ir žinot, kur be būtų, kur be keliau,
vis tiek yra geriausia savo tėviškiai, savo gimtiniai. Ir taip į tą tėviškę nori susigrįžti. Ir toj dainoj, kurią dabar padainuosime, sugrįžtų, kad kai savo būtų be būtų, bet paskutinio kelio etapą į tėviškę nori susigrįžti. Lai ir kur celiuotų, ir tau skaistų zemlių, tuomet virs vis skaistą, kad ir dzimtumė. Šiaip taip gaidė tau starkis, tai vis nuomitas stacijomis. Vienmar daros atgrįstas dzimtumė, nakam atsies mei par dzimtumė. Atgrįstas. Sugrįžtų. Atgrįstas. Palaisiu. Vyrieši, nevargas dėlėjau, bet atsnakoma diena,
Pateci pa mi na vsebe. Tikaj tam po mene. Thank you.
žinot, mielos moterys, jums norisi dainuoti ir dainuoti, jūsų akis žiba, šypsenėlė, veidė, neblėsta. Mylės sėdėtės, jums grybas dėda, o dėda, lai jūs visų laikus man. Todėl jums padainuosime Giuseppe Verdi, vergų choras iš operos Nabuko. Giuseppe Verdi, vergų choras iš operos Nabuko. Thank you.
vaikščiojo. Mums taip patinka, įdėl ir šiai koncertui, mes nuotėlės per stadiją. Viena no tām ir Māra.
sevišķi ir senos laikos, vecie ļaudi zina, ka bērniņu Māra sagaidīja pirtiņā. Māra ir Māra, kura ir dzīvības devēja. Par viņu mēs šodien dziedam. Viņa dod padomiņa, viņa mums sargā. Māra ir dievene, latviešu dievene, kura ir periodas, kad gimst bērniumis. Mēs dainosim par to, mēs gerbjame ģimienā, gerbjame augājā. Tā ir nematušķīja. Tātad mēs veltam par kunas un arī jums mīļa skatītāji. Speciāļinas tieši par kunai. Dziesmas autori ir arī Gora diriģente no Aizkrauklis, Skaidrīte Pugača, tautas dziesmas vārdi. Oh,
ar solisti. Arī viņi bija, toreiz kaut jākun arī viņi dziedāja. Es arī kaut kaut arī dainojām ar poļu. Nu tātad, latviskais tulkojums būs tāds. Varoju savu kumeliņu, varoju vītā vakarā, varoju vītā vakarā, lai viņš būtu skaists. Es domāju, ka lietu visi nevajag, vai ne? Kad jāru ar kaimiem, kaut kumeliņu, kad kumeliņu padācina, visas kaimiņu meitenes uz mani skatījās. Vai jūs skatieties, vai neskatieties, es jūsu nebūšu. Man pašam sava meitene, sava zeltene. Speciāli jums.
daudzu, kuras ten ir tāds galīgs veselības dēļ, kuras bija toreiz Kauņā un ir sastāvusi pārmīras. Un bija jāiemācās šī dziesma jauna, daudzas dziesmas. Ne visas bijām Kauņā, bet ļoti ceram, ka mēs pilnīgi visas tiksim atkal Kauņā un draudzēsimies. Kad ir mums paliks uzticīt? Nesvaršos ir uz Kauņā atkal Dēmārķi. Thank you.
Es redzu, nāk vīri pelēkos vadmalas svārkos. Ir 1873. Gads. Dimdrīga un pirmie dziedāšanas svētki ir sākuši. Thank you.
ļoti visi vārdi. Mēs gribam pateikt jums lielu, lielu paldies par šo skaistu vārdu. Labai dėkuoju už pakvietimą, kad galėjome atvykti tikrai mums labai brolišką, mielą Latviją, aplankyti sostinę Rygą. Ir dėkuojame Vest kultūros centro, na, tiesiog senjorių forui, vadovė Arijai Zeldina. Viečiu kuro maestro centro, čia karčiau. Aš jums pagelbėsiu, jūs spauskite ranką ir dalykite bučinius. Jis taip buvo apie porą maestro, jūs nuobučiu. Oh!
Čia maži suvenyrai iš Lietuvos.